es gribu sākt pelnīt naudu ar nekustamo īpašumu. Man nav nauda. Bet kā man nopirkt īpašumu un kā man viņu pārdot un nopelnīt naudu? Ja, man liekas, ļoti labs entry, lai vēl, ja tev nav nauda, nav zināšanas tā tālāk, ir iemācīties novērtēt īpašumu, iemācīties atrast vispār, kas ir. Un cik apgrozījums ir šobrīd to mēnesi vidē? Starpniecība es varu diezgan vienkārši pateikt, jā, mums ir kaut kur starp 150 tūkstošiem mēnesi. Un tā investīcija daļā, jā, trafli līdzīgs varbūt nedaudz lielāks apgrozījums. Dāmas un kungi, šodienas mans viesis bija Deivids Barons, kuram ir uzņēmums, kurš apgroz no 100 līdz 150 tūkstošiem, kā arī viņš ir nekustamo īpašumu eksperts ar dažādiem īpašumiem, kuri pieder viņam pašam, kā arī viņš attīsts savus uzņēmumus. Šī saruna būs ļoti vērtīga ikvienam, kuram ir uzņēmums vai kurš plāno uzņēmēt darbību, kā arī mēs aprunāsim daudz tēmas par nekustamiem īpašumiem, kā arī par komandas attīstīšanu, lai to var izveidot reālu biznesu, kurš spēj ģenerēt reālu naudu. Patīkams skatīšanos, dāmas un kungi, un stay sharp, kā vienmēr! Pirmā lieta, respektīvi, es gribu sākt pelnīt naudu ar nekustamo īpašumu. Man nav nauda, Bet kā man nopirkt īpašumu un kā man viņu pārdot un nopelnīt naudu? man liekas, tas tā kā visās lietās, jā, kad nu, tam, kam ir zināšanas, satiek to, kam ir nauda, tad nu, viņi principā apmainās. Jā. Un tad, man liekas, tas, kas ar ko jāsāk, ir nu, tās zināšanas. Jā, un, man liekas, tāda... vēl nesen skatījos Rejan Šerhant, jā, kas ir New Yorks tur... krūtākais aģents, jā, un to, ko viņš teica, tā kā, un kam es arī piekrītu, ko es arī Latvijā cilvēkiem stāstu, jā, ka, man liekas, tāds super labs, tieši tad gribu pelnīt ar īpašumiem, man liekas, ļoti labs entry, lai vēl, ja tev nav nauda, nav zināšanas tā tālāk, ir sākā, liekas, mīšam aģentam, jā, sākot līdz kādam, kas to dara, iemācīties novērtēt īpašumu, iemācīties atrast vispār, kas ir, no kurienes dabūt tādus, tā kā, īpašums, jā, kurus ir vērts nopirkt, un dažādas procesas, kas uzlabo īpašumu vērtību, ja tur juridiski, tehniski, tā tālāk. Jā, tā kā, nu, man liekas, tas ir labs entry, nu, entrys, tā kā, ko darīt. Jo man liekas, kad es vienreiz skatījos tavu kursu, es biju nopircisies par nekustamiem īpašumiem, man liekas, tev bija laba ideja, ka tu vari atrast pats īpašumu, kurš būtu reāli nice, tu viņu mēģini nokaulēt, tad, kad tu atrod, ka tev būs viņš ir pārdod, tad tu atrod kādu, kas viņu tev iedos ar naudu viņam, tu viņu nopērc, moši kušķinī, moši neušķinī, un tad var pārdod. Jā, nu tas anglis saucās tāds wholesaling, jā, kad tu atrod dealu un atdod viņu kādam citam. Jā, un nu, tas arī, jā, tā kā tur, teiksim, tā stratēģija vispār ļoti vienkārši, jā, tu vienkārši ejas esā, un es arī tā arī darīju katru sestdienu, vienkārši ejas esā, tu vari vaļā, kas tev liekas interesants, tips and tricks, jā, pārstarā labie dīli ir tādi, kur ir neremontēti, jā, lielākā daļa, un tu vienkārši izsaki viņiem 30% no tās cenas, kas stāv sludinājumā, jā, skaties, kā viņš reaģē, un, ja tu pietiekam daudziem izteikt savu piedāvājumu, nu, tu atradīsi to, kam ir tā situācija, kur viņam ir vajadzīga tā nauda, un nu, tas ir tāds opportunity, jā, un ja tev pašam nav tā nauda, tad tu, nu, pretī veido investoru loki, jā, kuriem tu saki, hei, arī kur es meklēšu deals, jā, ja es viņu atrodu, vai es gatavs viņus nopirkt un man samaksāt par to. Jā, nu viss, un tev nav vajadzīgi nauda, tev nav vajadzīgi baigāt zināšanas, tev vienkārši ir jāizsaka piedāvājumu, jāatrod tas, kas ir gatavs samazinātam piedāvājumam. Nu, mums arī ir tāds cilvēks, to dara, un tā kā tas ir... Ir pareizi teikt, ka tev lielākais biznes pašam ir starpniecības uzņēmums nekustamo īpašumu? Tā kā es teiktu tādus kaut kur pusi apmēram no tāda apgrozījuma un peļņas, es teiktu, jā, kaut kur... A kas ir otrājais lielākais? Investīcijas, jā, mēs paši iegādājāmies, atjaunojam īpašumus vai pārvaldam kaut kādu turīgu cilvēku naudu, ieguldot dažādus īpašumus un arī veicot kaut kāds spekulatīvs darījums. Un cik apgrozījums ir šobrīd to mēnesī vidē? Pabiem kopā? Pabiem kopā ir tā, ka, teiksim, starpniecības var diezgan vienkārši pateikt, jā, mums ir kaut kur starp 150 tūkstošiem mēnesī, ja tas, kas ir... Nu, mēs arī augam, visu laiku, kad gadu augam, arī šogad augam, lai gan citi neaug īsimā nozarē šobrīd. Un tā investīcija daļā, ja tur atkalīt daudz dažādas ijā un privāti un kaut ko es pārvaldu, kur es dabūju kaut kādu daļu no peļņas, kaut kas ir privāti dīla un tā tālāk. Bet roughly līdzīgs varbūt nedaudz lielāks apgrozījums. Ok, cool. Jā. Tas sanāk nekustamo īpašumu aģenti, tas ir 150 tūkstoši eiro mēnesī, kas ienāk kā komisija uzņēmumam, kur aiziet daļa aģentam, daļa paliek uzņēmumā, tas ir tāda mums, jā? Jā. Un jā. Cik tev ir cilvēki tajā komandā tajā tieši uzņēmumā? Šobrīd mums ir kaut kas
45 brokeriem plus nu, tieks atbalstu viņus, jā, tur juristi, fotogrāfi, tur asistenti, tā tālāk. A kāpēc, tavuprāt, tev sanāk viņu attīstīt, audzēt un citiem nesanāk? Nodoms. jā, es teiktu tā, viena lieta ir nodoms, jā, kad ir nodoms būt lielākā aģentūrē Latvijā, un nu, es arī redzu, ka mēs šogad būsim tā kā vienā līmenī ar visiem lielā, nu, ne visiem, Latvijā nav nemaz tik daudz lielākie, jā, bet mēs būsim vienā līmenī, un es domāju, ka nākamgad mēs stabilizējam visiem garām. Un nodoms ir ļoti investēt cilvēkos, jā, un tas ir tas, kas mums tā kā palīdzēs ļoti strauji izaugt, jo lielākā problēma, man liekas, kāpēc Latvijā ir ļoti daudz tur tūkstošiem mazās aģentūras, tur diviem, trim, četriem cilvēkiem, tas, kad viņu, nu, tā kā vadītāji, dibinātāji, viņiem nav nodoms izveidot lielu kompāniju, jā, un līdz ar to viņi arī nedara darbības, kas novad līdz lielas kompānijas izveidošanai, jā, piemēram, tur līderu attīstība, jā, un tur sistēma ieviešana, automatizēt kaut līdu iegūšana, vispār automatizācija kā tāda, jā, viņi vienkārši izpilda savu pakalpojumu un palīdz vēl dažiem brokeriem izdarīt to pašu. Jā. Nu, un līdz ar to, nu, tad tur arī tu paliec. Un kā tev ir ar aģentu piesaistu? Man vienkārši nāc prātā, man vienkārši bija šis baigi apjautāt tev. Es te tevi 45, nu, aģenti brokeri. Jā. Cik daudz tu esi pieņēmis darbā pēdējo 4-5 gadu laikā? Un cik tu esi atlaidz pēdējo 4-5 gadu laikā? tas ir... mēs tā kā šogad sākām tādu vairāk mērīt, teiksim, tā, cik mums ir intervijas, cik mums otrās intervijas, cik mēs pieņemam, cik mēs atlaižam. Nu jā, mēs principā, ja šogad sākām nu, tā kā metriku to ņemt līdzi, jā, tikai tāpēc, ka mums jau sāk veidoties franšīzes, un tas sākot līdzi vienkārši kā, kāda tā dinamika aģentiem, bet nu, tie ir kaut kādi, nu, nezinu, nu, tur daži cilvēki mēnesī, varbūt, ko mēs pieņemam. Es varu teikt tā, viens metriks, ko es zinu, ir, kādmēram, nu, no kādiem 40-50 intervijām mēs paņemam 1-2 cilvēkus. Jā, ok, nu, 40-50 intervijas viens. Jā, jo, nu, teiksim, tā tādi quality cilvēki nav tik daudz. Jā. A cik, restīvi, tas ir grupā vai tas ir viens uz viens intervijas? Mēs visu laiku taisām viens uz viens intervijas, jā. Tas varbūt ir, teiksim, tā mēs esam diezgan apdomājuši iespēju taisīt grupu intervijas, bet kaut kā labāk strādā tomēr tās individuālās, jo tu spēji izķert tādas dažādas personības nianses, jo, teiksim, interviju procesa, tu, principā, tu cilvēks attiec kādas, nezinu, 2-3 telefonu zvani, varbūt kā 2-3 tikšanās, jā, un tev jābūt pieteikami klātesošam jānovēro, ko viņš saka, kaut kādas minimālos tos pazīmes, ka varbūt kaut kas ir off, jā, un grupas interviju grūti uzķert to. Un mums atkal diezgan svarīgi ir tas, ka tas cilvēks jau to, ko mēs paņemam, ka viņš uzreiz, nu, pie pirmā klienta, kur viņš aizies, mēs zinām, ka pat ja viņš kaut ko nezinās, viņš neuztaisīs nekādas sūdzes. Nē, bet tu pats viņus vada tas intervijas? Nē, mums tagad... Cits jautājums, jā. Jā, nu, man vispār tagad tas bizness ir principā kā franšīzes devējiem, jā, man nav ne komanda, nekas, jā, mana komanda ir mani franšīzes ņēmēji, jā, kas ir septiņi dažādi uzņēmēji, kas, nu, ņem aver koncept franšīzes, maksā royalties un, nu, paši vada, pieņem cilvēks, apmāca, vada un tā tālāk. Un royalty viņi maksā par to iekasēto naudu procentuāli, vai tas ir vienkārši fiksēta maksa ikmēnesī? Tas ir procentu apgrozījumi. A, procentu apgrozījumi? Jā, jā. Latvijā jau ir tev ņēmuši, ņem to franšīzes cilvēki? Jā, mums septiņi franšīzes nemēja un mēs, taksim, neģingsoši vai kaut kādas baigi neteikšu, bet, nu, tā kā mums ir vēl vairāk, kas tā kā grib plānojas konvertēties, jā. Un mēs arī to pašu modeli iesim arī citos tirgos vairāk. Domā, ārpus Latvijas? Jā. Ok, tas jā, sanāk jā. Tā, man ir, nu, es gribu tā kā tādu biznesu tā kā tev, jā. Es nāku pie tevis, jā. Un es, tu man saki, nu, varam, es tev iedošu. A, ko tu man iedos? Nu, man tur ir 100 slaidu prezentācija, apmēram, kuras okay. tā kā pastāstu. Bet lielajā bildi, kas tur ir tā liela ICS? Nu, lielās bildes ir IT sistēmas, mm-hmm. jā, tur CRMs, automatizācijas, dažādas lead generations rīki, mājaslāpā, brandbooks, ļoti detalizētas specifiskas apmācības, kas ir tieši priekš nekas īpašuma aģenta. Un Latvijā foršā lieta ir tāda, ka tā kā, nu, Latvijā tā kā, mēs līdz kaulam zinām, tā kā, kas ir vajadzīgs un kas nav vajadzīgs un kā tas viss notiek. Un priekš tā viss mums ir. Jā, un
Jā, nu, un tad ir dažādi efektivitātes lietas, jā, kā piemēram, nezinu, tur kopējs marketings vai kopējs kaut kāda administrīva izdevumi, līdz ar to tu vienkārši esi efektīvāks biznesa. Un viņš ir iekšā tā kā tavā mājaslapā, tā komanda, vai tas ir cits mājaslapā? Viņam savu mājaslapu, viņam savu CIA, viņam savus CRM, viņam savu, nu, visi savus, mēs vienkārši tas, mēs to visu nodrošinām. Jā, viņam ir apmācības, viņam ir... Bet brands viņam ir Aver? Brands ir Aver, jā. Brands ir Aver? Brands ir Aver, jā. Interesanti, likās, jo es arī redzēju, kā es... Nu, mums ir viena ideja par white label risinājumu, starp citu, man nākam nedēļa tieši ir tikšanās ar vienu no lieliem, neksim, īšanu kompanijām, kas tā kā tieši gribētu tā kā savu brandu saglabāt, jā, bet ņemt visu mūsu risinājumu, jā. Un konceptuāli esmu tā kā okay par to, nu, jo tā kā galvenais ir rezultāts, jā, palīdzēt cilvēkam attīstīt biznesu, bet, protams, ir vērtīgāk, kad ir vairāk tie brendi izplatītāji, jā, tad nu, tas network efekts veidojas. Interesanti, vēl interesanti. Jo es Liepājā redzēju, jūs redzējāt Liepājā fizisku lokāciju, tev arī fizisks biroji. Jā, mums ir biroji. A tie ir tavu biroji vai tie ir franšīzes biroji? Tie ir franšīzes ņēmēji, jā. A, tas nav tavs, bet es viņu. Jā, tas ir viņu, jā. Cool, interesants, tas ir interesants virziens, man liekas, ne? Tas ir kaut kas jauns, nekas tam īpašam tirgu Tā kā Latvijā, jā? Latvijā, jā, Latvijā mēs esam pirmie franšīzes devēji, nav neviena eksimīšu maģentūra, kas to dara. Kas tā dara. Tas ļoti interesanti. Es viņš domāju, moši es ar tā varētu darīt. Čipo, kāpēc ne? Pakalpojumu biznesā, man liekas, ļoti legit stratēģija. Jāsaprotu, vai tā stratēģija tā kā ir tas, kā tu gribi, jo franšīze pa lielam ir veids, kā tu audzē biznesu. Stratēģija. Jā, nu, vienkārši tev ir tāda, nu, man tāda strateģija. Ok, kā tu ieteiktu, restīvi, ir cilvēks, viņš ir skatījies daudz Robert Kiyosaki, sakojas līdz tev, viņš tāds, ot, es gribu ar nekustamību īpašību nodarboties, kā man veids, kā kļūt bagātam. Kas tavuprāt ir ātrākais veids, kā tieši ar nekustamību īpašību kļūt bagātam? Un kas tavuprāt ir bagāts? Tur jau filozofisks un tāds praktisks jautājums, jā. Nu jā, praktisks un tad to filozofi. Jā. Es varbūt otrādāk, tā kā, nu, man liekas, nu, bagāts ir tāds, kas, jā, nu, tur daudz nozīmes īstenībā, nu, teiksim tā, ka tev ir vairāk nekā tev vajag, jā, tā kā tev ir vairāk nekā tev vajag, un tev turpina saglabāties tāds stāvoklis ilgtermiņā, jā, un tas ir varbūt visās tādās lietās, kur tā daudzums ir nozīmīgs, jā, nu, piemēram, ja tev ir vairāk naudas, jā, tev vairāk resursu, ko tu vari izmantot, jā, kā varbūt, ja tu esi pārbagāts ar, nezinu, tur lieko svaru, jā, tad varbūt tas nav kaut kas, ko tu gribi, bet tā. Nu, vienkārši tev visam pietiek, jā, nu, ne pietiek, bet tev viss ir vairāk nekā tev vajag. Jā, tas varētu būt tāds, nu, tā kā bagātības tur līmenis, jā, un par to, kā tu varētu tādu bagāts kļūt ar īpašumiem, ir, nu tas, teiksim tā, entries droši vien būtu tas wholesalings, jā, un vai kaut kas īsti nozīmē, lai es ar saku. Nu, kad tu atrodi izdevīgu darījumu un kādam palīdzi viņu, nu, piespēlē viņu, jā. Nu, tu diezgan relatīvi ātri vari iegūt kaut kādu kapitālu, okay. Jā, un man liekas, tas nākamais līmenis ir, ka tu tos visus labos deals jau pats realizē un piesaisti jau finansējumu. Jā, jo pārsvarā visi, kas ja tā paskatās, kas kļūst bagāti real estate, ir tie, kam ir pieeja finansējumam. Jā, jo visas nekustamo īpašumu tādi lielie grand projekti, jā, ir balstīti uz bankas finansējumu, jā, un tas arī ir tas levels, kurā, nu, tu kļūsti bagāts, jā, kad tu paņem ļoti daudz citu cilvēku naudu par mazu likmi, un tas investīciju projekts ienes krietni vairāk naudu nekā tas aizdevums tev izmaksā. Un kas te ir parastiem jābūt? Piemēram, es iešu to, lai tu saprotu, jā. Man liekas, varbūt tā ir māja, viena māja, man paņem pa mili kredītu, nopirkt, un tad cerēt, ka būs lielāka īra, vai kāda tipa ir vislabākie tāprāt? Nu, zin kā, es esmu redzējis dažādus tos ceļus, un es eju kaut kādu savu ceļu, jā, un tāpēc tie ceļi viņi tā kā, nu, ļoti dažādi, jā. Es esmu redzējis cilvēku, kur, piemēram, viņi 90. Nopirka zemi, ka nevienam viņus nevajadzēja, un 2057. Viņus pārdeva tur, nezinu, tur 100%, nezinu, pat 100 reizes uzcenojumu, jā, vai 20 reizes uzcenojumu, jā, kas ir, nu, teiksim tā, nopirka pa kapēkām, tur reizini to, jā, un tur bija tā, kad tās situācijas, kad tur, nezinu, 3, 4, 5 gadu laikā tev reizinās tā īpašuma vērtība, jā, un tu vienkārši pareizā brīdī pārdo, jā, un that's it, un tu vairs nekad mužā nedari, vienkārši pareizā brīdī nopirki,
pagaidīja, parizēri brīdī pārdevē. Mm. Jā, un, bet skaidrs, ka tas ir tā kā arī kaut kāds vidējā jā, numbers game, jā, jo tā kā kaut ko arī nepārdevē, jā, kaut kur tā kā sadedzinājās tā tālāk, jā, bet nu, vienkārši brauca trendā, tā kā, teiksim tā. Mm-hmm. Un lielākā daļa, ko es redzu, kas tā kā strauji nu, gūst kaut kāds finansiāls panākums, vienalga savu īpašumus vai biznesu, viņi vienkārši ir pareizajā trendā. Jā, tas, kas tajā brīdī ir aktuāls, jā. Un 57. Gadā ļoti aktuāli bija attīstītājiem nopirkt zemi, lai tur kaut ko uzbūvētu, jā. Un, kas tagad ir trendā un aktuāli? nu, tādā īpašuma ziņā, es nezinu, man liekas, nekas. Nekas? nekas, jā. Es nedomāju, ka tagad ir tāds īpašs real estate trends, varbūt tas, kas, nu, es domāju, akumulēsies kā trends, būs noteikti cash flow objekti, jā, īres īpašumi, kas ir, nu, tā kā gatavs izīrēts īpašums ar naudas plūsmu. Jā, jo diezgan daudz investori, kam ir ļoti daudz brīvs kapitāls, jā, kas šajā inflācijas periodā ļoti daudz nopelnījuši, un viņi meklē nu, kaut kādu assetu, jā, aktīvu, kurā to naudu noparkot. Jā. Un skaidrs, ka tie pārstarāja vai neko lielie fondi, vai neko ļoti turīgi uzņēmēji, kuri paši negrib nodarboties ar managementu un tā tālāk. Viņi vienkārši grib ienesīgumu savai naudai, un tā kā, ka viņi ir nu, kaut kādā... hard assetā ielikts, jā. Jā, un tad es domāju, ka tie, kas spēs atrast tādas īpašumas, kurus vajag, piemēram, kaut kāds value add, ja tur kaut ko uzlabo vai sakārto īrnieks vai līgumus vai tā tālāk, jā, un nu, pārdod tādiem, jā, es domāju, tur noteikti varētu būt kaut kāds opportunity, jo es domāju, ka tas trends, nu, viņš jau nāk un ir, un es domāju, ka viņš arī vēl ļoti spēcīgi turpināsies nākamajos gados. Uz tiem īrišu apiktiem, domā? Jā, uz tieši tādiem daudz dzīvokļu vai daudz, tā kā, izīrējumu vienību objektiem, jā, kas ir, tā kā, vairāk vai mazāk gatavi, jā. Jā, un tas arī tas, ko tu nodarbojies, right? Pareizi, kad investors grib nopirkt, viņš tev dod cash, un tu tur menedžē tur to visu īpašumu. He gets just the profit, right? Jā, mēs vienkārši sadalām peļņu. A, ti tev pašam pieder īpašumu tagad? Tagad? Man ir kaut kādas zemes, kas man pieder, daži dzīvokļi. Nu, nezinu, kaut kādas 6-7-8. Es tagad, teiksim, tā privāti, es esmu mērtiecīgi eksitojis, jā, man kādreiz bija tās lielākas īres. Portfels, es arī atceros to. Jā. Nu, man es bija atceros, kad man stāstīja, tas bija tāds labs stāsts, atceros tos. Es kļūdos varbūt ar stāstu, jā, bet man liekas bija stāsts tāds, man stāstīja, kā tu nopirki tādu, ja drīkst tādie graustu, un tu viņu sadalīja pa dzīvoklīšiem, un es atceros, kā tu man stāstīja, ka ot, katru mēnesi man ienāk tā īres nav, un tu man tā, tas tik labs metas, Jā, tas droši vien pirmais dzīvoklis bija, jā. Nu jā, tas bija kaut kāds 5 gadus apakaļ, ka mēs, jā. Nu tā bija, jā, nu man bija tāda stratēģija, bija tāda, ka es katru gadu nopirku šo īpašumu, izīrēšu viņu un tad veidošu tādu portfeli un tā es būšu bagāts, jā. Un tā es domāju, diezgan daudz cilvēki domā, tad kamēr viņiem nav reāli tie īpašumi, jā. Tad, kad viņiem reāli ir tie īpašumi, viņi saprot to, kad, nu, ar, nezinu, tur, tik cik tu vari nopirkt savu naudu vai tur kredītu un tā tālāk, nu tev ir limitēts apjoms, nezinu, nopirkt 50, 50, 20, vienalga, cik tur tas dzīvoklis, jā. To būs kaut kāds cash flows, ko dabūs, nu, viņi nezinu, tur 1000, 2, 3, 5, 10, vienalga, jā. Un tad tu saprot to, ka tas cash flows, ja tev nepalielinās tavas un tā kā dzīves, nezinu, citi izdevumi, jā, vai tas ekspektācijas, vai uz ko tu gribi tērēt, jā. Tad kā tev būtu okei, okay. Jāpiens nopirkt 10 dzīvokļus, es tagad dabonu, man nav jāiet darbu, es esmu priecīgs, tā kā, ja tas līmenis, kurā tu gribi palikt, nu, tad tā kā tev tāda strateģija varētu darīt, jā. Skaidrs, ka jo tu vairāk sāc pelnīt, jo tu vairāk redzi tās lietas, kur tu vari, nu, kādas pieredzes tu var gūt, jā, ko tu vēl var iemācies, kur tu var kādam palīdzēt, jā, kur tu var vēl investēt, jā, un tad tu saproti, ka tas cash flows ir, nu, tas nekas nav, jā, un kad, nu, lielie puiki spēlē jau ar, nu, pa lielam viņi spēlē citu cilvēku naudu, jā, kur citu cilvēku naudu ir neierobežot, jā, un tur ir tā, tas, varbūt tas mindset change man pašam, jā, kad, kamēr tu spēlē savu naudu un varbūt to, ko tu pats vari aizņemties, tu esi diezgan limitēts, jā. Šobrīd tā kā ir tā, ka es varu, nu, es varu nopirkt jebkuras īpašumus, jā, jo ir cilvēks gatavi, gan viens cilvēks, kam ir daudz naudu, vai vienkārši daudz cilvēku, kam ir tur tik, cik viņiem ir, viņi gatavi man finansēt, jā, tu esi izveidojis tādu reputāciju vai kaut kādu darījumu pieredzi, ka cilvēki tev gatavi dot naudu, un tu, principā, to nevajag naudu, tev vajag vienkārši eksekjūtot tos deals. Bet ja es būtu kāds cilvēks, piemēram, kurš nodarbojas ar citu biznesu, zin kā, man nav tā kā main biznesa nekustamie, a kā tad es darītu labāk, kā tu man rekomendētu rūpa bišiņam pirktos pa vienam, līdz kādiem 50, 100 tur gabaliem, vai arī mēģināt tā padarīt to, ko tu teici?
Es domāju, ja man tā kā ir, jo man jau arī ir bizness, jā. Tā kā, jā, tieši tā Averro, ne? Tas ir īpašuma bizness, jā, bet tā kā in general tas arī ir nu, pakalpojuma biznesa. Tas vai, ir pakalpojuma, tā kā mans, jā, it's the same. Principā mums ir vienāda biznesa. Jā, jā, un tā problēma tāda, ka tikko kāds sāc novērsa uzmanību no savu, biznesa. No biznesa, biznesa jā, sāc, jā, nu, jā. Biznesa vienkārši mazāk aug nekā viņš varētu, jā, jā. Un tāpēc man liekas tā kā tādiem uzņēmējiem, kas... Nu, man liekas, teiksim, tā nekustamais īpašums kā investīcija vairāk tādiem uzņēmumiem, kas, piemēram, exito. Nu, tā kā viņi, nezinu, pārdod savu biznesu, dabūna savus tur miljonus, un tad viņš tā kā, ok, kaut ko es atlieku tur savā ligzdā, jā, savā ģimenes tur bagātībai, ko es nekad neaiztieku, jā, tas ir, nezinu, maniem mantiniekiem pa lielam. Un tad ir tā pārējā nauda, ko es tur, nezinu, troļojos apkārt. Tādi scenāriji, man liekas, vai arī, piemēram, mans bizness, nu arī man tādi klienti, jā, kur tas bizness pelna tik daudz, ka viņam tā kā nav kur ielikt apakaļ, jā, nu tā kā tu vairs, tev savā biznesā nav kur ielikt, tā kā fiziski to nav, tas tā kā, nu, vēl papildus reklāmas vai vēl papildus kaut kā darbinieki, tā kā būtiski neuzlabos to biznesa apjomu vai tā tālāk, jā, un tev tā nauda vienkārši akumulējās, jā, nu, ja tā ir pietiekami liela summa, tas, domāju, ir vērts tā kā, paņem kaut kādu cilvēkam tu uzticies no real estate, ja, un lai viņš jau atrod kaut kādu cash flow objektu, bet kurš ir pietiekami liels, tā kā Grant Cardone saka, apmēram, ja, pietiekami liels, lai kāds cits to varētu menedžēt. Ja. Vienkārši, lai tev par to nav jādomā. Ja. Kas tas būtu Latvijas līmenī pietiekoši liels, lai kāds cits to menedžētu īpašumu? Vai daudzums skaits, vai kas tas ir īsti? Es teiktu tā, kaut kādi 40, 50 vienības. Vienības. Jā, jā. Un kurs ir tajā kvadrātmetru ziņā viskrutākās vienības, kādas ir pieši īrs tieši kā kašlu objekts? Īrs, tas, ko, tiksim tā, tas, ko visbiežāk cilvēki, nu, pērk, jā, pērk, jā, un kas tas ir? Visbiežāk pērkot 50% no cilvēkiem pērk, mēram, divi stabu dzīvokli. Divi stabu dzīvokli, cik kvadrātmetru no līdz? Nu, tur 45, 55, nu, tas kaut kādā. Tas ir visējošākais, jā? Es teiktu, jā, jā, jā. Skaidrs, ka, piemēram, mazie viens stab dzīvokļi varētu būt arī ļoti ejoši, jā, bet atkal kaut kāda rotācija lielāka. Droši vien arī trīs stab dzīvokļi varētu būt kaut kas ļoti labs, kā tāds, daudz, nu, daudz patstāvīgāk īrnieks var dabūt, jā, tu var dabūt kaut kādu pāri, kam varbūt jau tur ir bērns, jā, un tad viņi tur negrib desmit reizes katru gadu pārvākties, jā, jā, un tur vēl paņem suni, un viss, tā kā viņi tur dzīvo, tur, nezinu, 5 gadus, jā. Tad man tāds viens, es gribēju, es liekšu vienu pa priekšu, kur tu liktu naudu, ja tev ir tādi uzkrāti 50k, un tu kaut ko gribi dēt ar īpašumiem, bet tu nezini ko, bet ko tu ieteiktu tam cilvēkam darīt, viņš tāds, ot, man ir 50k atlikts, man ir pamatdarbs, es tur strādāju, nu tad kāds viņam ieteiktu izmantot to naudu maksimāli efektīvi? Nopirkt kaut kādu īpašumu. Vienu vienkārši? Es domāju, ka jā, jā, vis, jo ja tev ir pamata darbs un tev ir kaut kāds brīvais tas budžets un tev nav pieredze, tad skaidrs, ka visu, ko tu darīsi, nu, piemēram, es runājot ar cilvēkiem, tā kā, kas viņiem jautāju, nu, piemēram, kāda bija to pirmā pieredze, nu, kad nopirktu īpašumu, jā, nu, tā kā, ko darīja, kā, nu, kāpēc un tā tālāk. Tā lielā daļa to, ko es redzu, viņiem visas darbības aizņem divreiz ilgāk, jā, tā kā, piemēram, tā kā, ir, es tā stāstu orī, kā es nopirku dzīvokli pārdevu, ja man saizņem tur, nezinu, pēc 3 mēnešu vai, nezinu, tur remontu kopā, nezinu, pēc maksimums tur 4, 5, 6 mēnešu, ja. Un līdzvērtīgi, nu, tā kā iesācēm, viņus ņem saizņem tur 9 mēnešu, 8, 12, ja. Tikai tāpēc, ka tu nezinu visādas tur secības, kas pēc kā nāk, kad tur, kam tur remontā, cik ilgi jāžūst un tā tālāk, ja, un kāds speciāls tev kurā brīdī vajag, un tad, tad, man liekas, nevajadzētu izdarīt tā, ka tev ir divi tādi, ja, kuros tu nezini, kas jādara, vai trīs tādi, kuros tu nezini līdz galam, kas jādara. Labāk paņem vienu, izeit caur tam procesam, tādu lielos vilcienos daudz, kas atkārtosies arī nākamajos objektos, ja, tad, protams, vienmēr katram objektam ir savs tāds sniens, ja, tā kā dabon vienkārši to reālo dzīves pieredzi, ja, tā kā tev viņi ir, ja, nu, tad tu jau vari sākt domāt par skeilošanu, ja, vai tu vari kādu deliģēt, vai tur, nezinu, divus ņemt, vai tā tālāk, jā, bet un ideālā gadījumā, ja tev 50 tūkstoši, tad varbūt neņem pirmiem objektam nekādu vēl ekstra kredītu, nu, piemēram, savā budžetā, tad arī paņem nopērts viņu. Jā, lai tev nav nekāds time pressure vai procentu pressures, lai tu vari visu tās kļūdas lēnu garu pieļaut, nu, un tad nākamais, jo, ka tev ir tā pārliecība, zini, ko tu dari, ņem tur kaut vai 10 dzīvokļus visus kredītā un var menedžēt. Ok. Tu attīstīji to savu pakalpojumu biznesu līdz 100-150 kā mēnesī. Tas ir 4-5 gadu darbs, vai?
Tas nav tā, tā. Yeah. Tā ir iztēlojamies tā. Mēs maģiskais džinijs, hop, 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 un vairs nav. Vairs nav labi. Jā, jā. Bet nav. Bet tev zināšanas paliek. Jā, jā. Vispār ir. Kā tu tagad darītu, un šis varētu būt interesanti jebkuram klausītājiem, kā tu tagad darītu soļi, lai tik līdz 100 tūkstošiem mēnesī ar šādu pakalpojumu sniegšanu ātrāk? Daudz ātrāk, piemēram, gadu laikā. Ja tā kā tieši to pašu biznesu, tā kā... Ne, nu kā, sarpniecības pakalpojumi. Jā, nekas, tieši to pašu biznesu. Nu, nekas, es nezinu, kāds pareizi, tu labāk zini. Tas arī tā ir, ne? Jā, nu kā nevis 4 vai 5 gadus to darīt, bet... Gadu laikā tev vajag izdarīt, kad ir tas pats rezultāts. Jo tu runāji darīt kaut ko savādāk. Jā. Tā kā, es vienkārši, teiksim, tieši starpniecības biznesā es redzēju tādas stratēģijas, kas, un es arī domāju, ka tas arī varētu būt tas ātruma efekts, jo mūsu biznesā ļoti skaidra korelācija ir apgrozījumam un aģenta skaitam. Jā, nu, respektīvi, tā kā man būtu ļoti jākoncentrējis uz brokeru piesaisti, jā, nu, tā kā, nezinu, brandam, tīklam, sistēmai tā tālāk. Iespējams, tā viena no stratēģijām varētu būt tāda, ka tu... vai nu vēl tu, piemēram, nezinu, tur gadu izstrādāt visu tur sistēmas procesus un tur ideālos un tā tālāk, un otru gadu, piemēram, ļoti hardkorā rekrutē, es jau pateiktu, ne individuāls brokers, bet jau cilvēks, kas var rekrutēt brokers vai, piemēram, nu jā, kaut kā to network efektu taisīt. Vai arī paņem kādu citu frančīzi, jā, vienkārši uzreiz paņem, nezinu, tur, nezinu, Remax, man nav nepako jādomā, uzreiz... pirmajā dienā es ķeros klāt pie cilvēka rekrutēšanas un cilvēku, kuri var rekrutēt citus cilvēkus. Jā. Nu, teiksim tā, es ietu, jo to, ko es saprotu, ja es varu 10 cilvēkus nointervēt, nu, kas varētu, piemēram, būt brokeri, vai es varu nointervēt 10 team leaders, kas var nointervēt vēl 10 brokers, vienkārši labāk veltīt laiku, piemēram, tādu cilvēku rekrutēšanai, kuri var vēl cits rekrutēt un apmācīt, piemēram. Jā. Jā. Nu, daudz ātrāk pie tā ķertos klāt. Uzreiz pie tā, ko tu dari ar marketingu, pārdošanu, who gets the money, kas notiek? Marketingu, nu teiksim, ko es darītu marketingā vai pārdošanā, lai vēl nu, ātrāk. Jā, bet kaut ko vajag darīt, bez marketinga, tas man liekas, tad dirsā, ne? Nu, mūsu biznesā ir tā, ka ļoti, nu, mums ļoti strādā, mums teiksim tā tāds cold, varbūt marketings vienmēr bija mazākiem rezultātiem, jo īpašuma tā pakalpojuma, viņi, vienmēr tā kā grib kaut kādu citu cilvēku validāciju redzēt, jā, un tad varbūt tas, kas varētu strādāt, lai tā kā ātrāk, piemēram, tad būtu klients, tas pašs, nu, kaut kādas outreach sistēmas, kas automātiski sazinās ar cilvēkiem, uzreiz ieviest, jā, tā kā maksimāli samazināt cilvēka, nu, tā kā willpower iesaist, jā, tā kā cilvēks, viņam ir kaut kas gribspēks, viņš vienu dienu zvana klientiem, vienu dienu nezvanā, vienu dienu sūta kaut kādas offers, vienu dienu nesūta, un vienkārši uzreiz iet pie sistēmām, kas tā kā automātiski to dara. Jā. Kas ir tādas sistēmas, ko jūs izmantojat, kas jums ir strādājušas? Nu, mums ir visādi custom made. Mm. Jā, mums ir custom made sistēmas, kas sūta tur piedāvājums klientiem. E-pastā vai kur? Mums vieno sistēmām ir un tiem, kuriem ir sludinājumi, mēs esā, droši vien jūs ik pa brīdim saņemā, mums ir tāda sistēma, kas, piemēram, automāts sūta ziņas uz SS, jā, spiesim, tev ir ielikts īpašums, jā, mums ir sistēma, kas tā kā saka, tur Henix redz, ka tu pārdodi tur īpašumu tādā lielā, jā, es esmu brokers šajā rajonā, tas stilīgi. Un tā tālāk, jā, nu, un tu mēs vienkārši, nu, tas notiek automātiski, jā, bez nevien brokeri iesaist, un tas bots saprot. Visiem sludinājiem SSA. Jā. Ar šis labs? Jā. Un viņš atfiltrē, kas ir aģenti, kas nav aģenti, viņš saprot, kura atbilde ir pozitīva, kura negatīva, un, nu, tad aģents sazinās tām pozitīvām, jā, un tu viņu vienkārši mazāk laika tērē uz... Meklēšanu, vai ne? Meklēšanu, viņam mazāk, viņam nav arī, nu, teiksim tā, ja to cilvēks atbild, jā, uzvan man, vai jā, es gribu satikties tevi, tad, nu, teiksim tā, daudz mazāk varbūtība, ka tu to neizdrīsi. Vai ne? Jā. Nekā, ka tev, vai David saka, tev vajag jādara. Jā, vienkārši tev jādara, jā. I agree, 100%. Vienkārši mēs arī savā biznesā attīstam tagad šo te, nu, cold calling. Jā. Tur tas pats mums ir, nu, vajadzīgs konkrēti datubāze, konkrēti jādara, bet sabiedrība, ko tu uzsāk. Mēs tad arī mēģinām ieviest e-mail, tos outreach, tagad tu teici, automātis process iet, un tas. Tas ļoti labi saprot, ko tu domā ar to. Jā. Bet kas jums marketingā ir strādājis? Jo tad šis marketings iet, adi iet, mums reklāmas iet, internetā vai ne? Mums tā kā, es nezinu, tā kā mūsu tāds success droši vien ir contents, jā. Tā kā, no tur mēs esam tā kā, man liekas, no tādā īpašuma aģentūru ziņām, es domāju, mēs ownojam tā kā to, nezinu,
informācijas telpa, jā, tā kā, un nu, tas mums ir ļoti labi strādājis, un tad varbūt tas, pie kā mēs tagad redzam, kas ir varbūt arī, ko es pieņemsim darīt, ja man būtu no nulis jāsāk, marketingais daudz ātrāk sāktu domāt par tādiem risinājumiem, kur kāds cits manā vietā dara outreachu, kur kāds cits manā vietā taisa kontentu priekš mums, kurš cits mums vietā taisa maks reklāmas vai, vai taisa kaut kāds affiliate networks priekš mums. Ka nevis tu pats. Nevis, ka tu pats, jā, jā, jā. Jā. Tieši tev citu Alex Hormozi, jā, kur mēs runājam iepriekš, jā, viņa pēdējais tas lead, 100 million leads, jā. Es tā kā paskatījos un es domāju, wow, jā, vot, no visu tā, kas ir, mēs kontentā esam malači, outreach tā kā varētu būt labāk, bet kur mēs tā kā gandrīz vai esam ignorējuši, ja, kad cits cilvēks varētu to darīt mūsu vietā, ja, nu, kur, protams, saņem par to atlīdzību, viņi dabūna tā kā daļa no komisijas vai, nu, viņam ir kaut kas fix salary, jā. Fix vai jā. Kaut kāds success fee based un tā tālāk, ja, bet kad cits to dara tā vietā, un tur arī tāpat tas pats princips, vai tu viens izsūt tur 100 ziņas dienā, vai tu atrod 10 cilvēks, kas izsūt 100 ziņas dienā, jā, un tos, tas leverage, jā, tā kā… Sviri lielāks. Sviri, jā, jā, tā ietekme tā daudz lielāka, jā. Nu, tas ir tas, ko… A tu seko līdz tam, cik jums ienāk topošo vai potenciālo klientu pieteikumu mēnesī, jo tas, ko Hormozi ir saka, double your leads, double your business, palielina divreiz to tur. Jā, jā. Sakojiet tam līdz? Mums ir sarežģīti notrakot to, tāpēc, kad līdi ienāk arī individuāli aģentiem, un tad… Jā, viņi ir daudz, un arī tā kā, pagaidām nav tāda konkrēta sistēma, kā mēs varētu, no, nu, principā vajadzētu būt aplikācijai katra brokera tā kā telefonā, kurš treko, kurš ir privātais zvans, kurš ir darba zvans, jā, jo mums arī visiem ir privāti numuri, un līdz ar to tā trekošana paliek tā nedaudz sarežģīta, bet mēs vairāk trekojam, mums ir citi KPI, citi KPI, kur mēs trekojam, pēc kuriem mēs varam saprast to ienākošo līdu apjomu, vai arī, tieksim, mums ir tie outreach, tie risinājumi, un pēc viņiem mēs varam redzēt, cik ir, pieņemsim, kaut kādu pozitīvu, vai kas gribu, ka viņiem sazinās, vai kas tā kā, nu, tieksim, tā, mēs varam redzēt kaut kādas pozitīvas atbildes no mūsu kādām aktīvām darbībām. Un kas ir tie KPI aģentiem, kuriem tu sako līdz? Mēs sakojam, mums ir tas sales process sastāv no pirmās tikšanās, jā, kurā mēs tā kā iepazīstamies klientu situāciju, objektu, viņa mērķiem, vēlmēm, dokumentiem, tā tālāk, jā, nu tas tā kā pirmā tikšanās, nu tad mēs trekojam to skaitu, jā, tad ir otrā tikšanās, jā, kurā tiek prezentēta īpašuma vērtība, pakalpojums, jā, negotiations, tā tālāk, jā, tas ir tā kā otrā, tad mums ir tā kā punktu sistēma, jā, kur kaut kādas konkrētas darbības, ko aģents veic sava brenda veidošanā, ir punkti, jā, piemēram, tur stories, posts. Ā, to atalgoja, to dari, jā? Jā, nu tas mums ir notrakos, ka, piemēram, viena ziņa uz tur messengerī ir tik punkti, tur viens posts Facebookā ir tik punkti, un tad mēneša beigās tā kā, nu katram aģentam ir cik punkts viņš sakrājas tā kā marketingā, jā, un nu to mēs trekojam, nu to mēs, protams, trekojam visādas arī kvalitatīvos, jā, piemēram, kāda ir attiecības ar to, pat cik viņš tā kā iziet tirgu cenu un pat cik viņš pārdod. Jā, nu pieņemsim, viņš tur... Ja pārdod vairāk, tad labi ir, jā? Ja viņš pārdod tur, piemēram, 101 vai... Jums īpašnieks uzvaras atcīst. Jā, viņš tā kā pārdod virs 100% vai 100%, tā kā tas ir forši. Jā, ir kaut kas tirgo tur, piemēram, 97-98% tā kā robežā, jā. Nu, tu mēs saprotam, ok, šis tur iedevs atlaidu. Tas nav labi. Nu, es tā domāju tā, salīdzinot nozares, varbūt ar nozares, domāju, tas mums vispār ir ļoti labi tie metriki. Bet, piemēram, ja būtu cilvēks, kurš nezinu, tur 90 tur, vai 95 vai vienalga, nu, kaut kādas diezgan lielas atlaides dot, tad te uzreiz skaidrs, vai viņš nepareiz nosaka cenu, jā, vai nu viņš slikti pamato vērtību un kaulējās, jā. Nu, un tad tu zini, ar ko strādāt. Ok, tas cool. Jā, un kas vēl, jā. Kas vēl? Ir vēl kaut kas? Tā, nu, marketing punktas, tas... Nu, mums ir, piemēram, vidējā komisija, jā, tā kā nominālā un procentuālā, nu, piemēram, mēs trekojam līdz, pa kādu summu aģents noslēdz nu, sadarbības līgumu, cik viņam ir vidējais objekts portfelī, jā, nu, piemēram, ka viņam vidējais īpašums ir 80 tūkstoši vērts vai 350 tūkstoši vērts, nu, tad mēs mēģinām tos vidējās summas, tā kā celt uz augšu. Mēs trekojam viņu kopējo portfeli, un piemēram, vienam tur ir miljonus portfelī objektiem, kas viņam jāpārdod, kādam tur ir 5 miljoni, jā. Un, nu, skatāmies to portfeli, cik viņam liels, un lai viņš ir tā kā, jā,
Ko mēs otrakojam, cik dienas objektus ir tirdzniecībā, jā. Tur... A, cik ir otru interesēm, cik vidējies līdz noslēgtam dīlam? Kā uz šīpašums, jā, tā kā pārstarā kaut kādu, piemēram, nezinu, sērija vai dzīvokļu, droši vien pārdodas kaut kādu vidēju 3 mēnešu laikā, droši vien kaut kādas tur mājas vai kaut kas tāds bišu dārgāks vai jaunie projekti, viņš varētu būt tur nedaudz ilgāk, tur līdz pusgadam, piemēram, un tad ir īpašums, kas tirgojas, apmēram, gada laikā un kas kaut kādi 2 gada laikā. Ātrāk pat rīm nav, nu tie parasti 3, 6 gadus. Protams, varbūt ātrāk, jā, vienkārši tad jautājums, vai tu esi pārdevis tā kā par maksimālo cenu, jā, iespējamo. Jā, tas labs punkts. Jā, jo, ja tu tā kā pārdod, hei, nu, es ieliku par šo summu, pirmais, kas piesakās, jā, labi atdod, jā. Varbūt tu būtu varēji sagaidīt kādu, kas saka, jā, es arī gribu par to cenu, jā, tev ir divi jau tādi, kas dabūna par to cenu. Un, ja tev ir divi, tad no tev viss iespējas celt to cenu. Šis bija labs un patīk, ka? Un šī tāda bija labs. Nu, īsmā, kad es pirku savu pirmo īpašumu, arī man tas pārdzīt. Tas pārdējais laik, tur ir vēl, vēl. Tur būs vēl. Viņi tur bija nereālās pārķiks, bet jau būs. Tas arī ir visbiežākais blefs, ko izmantot. Jā, man arī liekas, viņš tur muldē. Tā kā tas ir... Ļoti interesanti, kad no vienas puses tā kā tu vari pazaudēt to dīlu, no otras puses... Bet no otras puses tu vari palielināt iespēju nopirkt. Nu, jā, jā, jā. A cik vidēji to viens, piemēram, aģents reāli dienarī apgrozījumu uzņēmumu? Mums ir arī sadalās nedaudz tā kā, piemēram, pirmais gads, otrais gads, trešais gads, jā, bet, teiksim, tā tāds standarts scenārijs varētu būt kaut kas tāds, ka tur pirmajā gadā tāds brokers uztais, nu, kaut kur starp 20 un 50 tūkstošiem apgrozījumā, tad, nu, droši vien kaut kādā otrajā gadā tie varētu būt kaut kas starp 30 un 70, 80 tūkstošiem. Nu, trešais gads jau ir tā kā cash cow gads, jā, tu esi jau 2 gadus strādājis, tev ir rekomendācijas, tev ir pieredze, tu jūties pārliecināts, zini, ko dari, netērē laiku uz lieko, nu, tur ir, nu, es teiktu tā, varbūt no kādas 70 līdz, arī kā, nu, 150, jā, nu, kaut kur tā viens brokers var taisīt, nice, jā. Nice, nice, nice. Es varu padalīties arī ar kādu mums cipari. Nu, mums, protams, ir bišķi savādāks uzņēmums. Mums jā. Ir tā, ka mēs pārdodam pakalpojumu. Tagad arī forši tas, ka mēs pagājuši, mēs pusi bija English. O, super, apsveic. Jā, tas ir tik labs. Bet tas, tā, lai tu saproti, mēs tur, like, I lost so much money on doing this marketing outside of Latvijā. Bet mums tur rekords menedžeriem ir tagad... O, pasies tāfels. 43,2 bez vata mēnesī. Nu, vienam. Un tad mans targets viņiem ir dabūt uz sotaku katram. Ja mums price points ārzemēs arī ir ap 6, viņš tieši, nu, 6 kāventu var maksāt dalītā un tā. Un tad mēs pārdo... mums ir vienīgi atšķība tāda, ka mēs mēģinām pārdot vienu zvanu laikā, kas ir stunda. Wow. Jā, tev, ir diezgan iespēja. Jā, un tam jāgaida, ir 3, 6, nu, tas ir difference. It's difference. Un tāpēc tev arī apjoms, man ir tie, kas vada tikšanās tikai 3. 3, 4 tagad. Un tad, ja es tos varētu dabūt uz 10, uz 20, tad... Tas a, viens vienas vienkārši tā, ka tu tā kā pirmā reize viņu sazinies un mēs viņu klozot. Jā. Nu, bet arī ne jau visi tiek noklozot, jā, ja mēs pastamies, kaut kādā, es teiktu, ja, nu, visiem, kas pērk, ko 20 proči arī pērk pirmajā zonā laikā. Tad ir vai no follow-ups, vai no second meetings, nu, otrais tikšanās. Tas būs interesanti, mēs pēc tam... Let's show you the numbers. Tā, let's turpinam. Ok, cik jūs investējat marketingā mēnesī? Tāds tie bizitī. Es teiktu tā, ka īstenībā mēs, nu, tā, mums apmēram, nu, tie bija kaut kādi, nezinu, nu, varbūt 5000 mēnesī mēs tā kā investējam marketingā. Tagad, jā? Es teiktu tā, ne tagad, bet kaut kādi, nu, piemēram, pagājušajā gadā, jā, un tad mēs nedaudz esam tā kā pārstruktūrējušies tā kā no tāda, tā kā, marketing vairāk uz tā kā tādu, kad, nu, mēs atbalstām visādus vienkārši cilvēkus, tur sporta komandas, bērnus un tā tālāk, vienkārši, ka tā kā mēs neteriem vienkārši naudu marketiem, mēs vienkārši tādā goodwill, jā, vienkārši, nezinu, ir cilvēkam ir visādas tur vajadzības un ambīcijas vai situācijas, jā, mēs viņus vienkārši atbalstam finansiāli un tad, nu, tam nav tāda tieša return on investment, jā, bet tā kā, nu, vienkārši cilvēki kaut ko labi par mums pasaka un tas labi, jā. Un ko tu esi novērojis, kas mainījies? Novērojis, mēs to visiem vairāk arī darām tādu, nu, pārliecības, tā kā, dēļ, bet, nu, vienkārši tu tā kā dari savu darbu, ne tikai sev, jā, bet, pieņemsim, nezinu, es to daru arī tāpēc, kad es varu kaut ko nopelnīt un šērot to nopelnīto kādu citu, kurš, pieņemsim, nevar to izdarīt, jā, tā kā viņam, nezinu, nav laika, vai viņam nav tāda,
iespēja, zināšanas, vēl kaut kas, jā, un tad to vienkārši daudz lielāka pārliecība, jā, nu, ka tu, nezinu, ka tu klauzo kādu vai ka tu ņem kaut kādu lielu klientu, jā, tu zini, tā kā, nu, kad es izdarīšu ļoti labu darbu, lai es dabūtu to komisiju, lai es varu, tā kā, nu, nezinu, man pietiek, uzņēmumi pietiek un vēl kādam, jā. Hmm. Un tas vairāk ir tāda veidot to mindset, kad, nu, vienkārši mēs tam, tā kā, daram labu lietu, jā. Un gan pakalpojumu, gan vispār in general. Un, un tas taisa komandā ļoti labu atmosfēru, jā, visi ir nu, lepni, jā, tā kā par, nezinu, kompāniju, tāpēc, ka mēs darām kaut kas labas lietas, jā, viņi ir lepni paši par sevi, tāpēc, ka arī viņi dara kaut ko labu, jā, un vienkārši tādā cilvēks, kas ir priecīgs, lepnis, apmierināts un tā tālāk, ka, nu, viņš savā ziņā ir produktīvāks, mazāk tur noguris, slīmo vai visādas tur, nu, teiksim tā, viss tāds balto cilvēku problēmas, jā, neveidojās, jā. Ido kāda piemēra, kur ir pēdējā, kur tu sabalstiet šādi, kad bija praktiski, lai izprūtu? Mums ir, nu, tā kā, man patīk īstenmēr tā, ka viņi paši, tā kā, saka tās lietas, bet, nu, mums ir visāds bērnu organizācijas, jā, tādām bērnu, jā, okay, jā bērnu organizācijas, nu, tas, bet tas ir tā kā man vienkārši patīk atbalstīt bērnus, līdz ar to, tā kā mēs to darām. Nu, viņi, lai paši pastāst tur, viņi arī vienmēr pastāst par mums savos ar sostīgos oko tādi, jā, bet, jā. Ok, cool, šis man liekas interesanti. Es atceros, kādreiz, ja jūs laidat reklāmas, lai, nu, hei, mēs vēl palīdzēt, jā, jā. Vai tagad vispār nelaidu? Es domāju, ka mēs pie tā atgriezīsimies, vienkārši mēs sapratām to, ka mēs vispār nesaprotam, kā to darīt. Nu, mums pilnīgi nebija ne zināšanas, ne izpratne, tā tālāk, jā. Pakalpojums, nezinu, pie kā mēs vērsāmies, ja viņi, piemēram, bija tehniski ļoti labi, nu, piemēram, viņš māk ļoti labi tur setupot Google, Facebook kontus un tur targetot un tā tālāk, jā, viņi neiedziļinās atkal tajā mūsu tādā individuālajā situācijā, tas, ka mums ir diezgan, nu, es teiktu tā, mums ir diezgan tough leads, jā, ko dabūt, jā, jo tev tā kā jāatbūt homeowners, kurš grib vai jau pārdod īpašumu un kurš vēl izskata tā kā, ar pakalpojumā, kā tu izdarīsi, jā. Diezgan viens ir nišīgs, jā, otrs tā kā, nu, mums, teiksim, tā, tev kaut kāds credibility ir jāuztais, vismaz kaut kāds minimālais, jā, tur tā kā tīri ar tādu confidence var arī nepietikt, jā, un tad, to, ko mēs sapratām, ir tas, ka viens mums pašiem ir, nu, jāizrokās līdz kaulam, tā kā jāsaprot, tās tehniskās lietas tādā līmenī, ka mēs varam pateikt, vai kāds dara labu darbu vai ne. Un otrs ir, kad laikam neviens cits kā tikai mēs paši varam tos kreatīvus, jā, tā kā, nu, kāds tieši tas video, jā, kāds tieši tas teksts, kā tieši tā bilde ir, jā, tas headlines vai kaut kas tāds, jā, kurš tas ir mūsu, jābūt mūsu idejām, kuras mēs vienkārši iztestējam un saprotam, kas strādā, kas ne. Jā, un es arī saprotu, ka, nu, piemēram, āģentūra vai kas, nu, tā kā, mēs neesam tik liela klienta, lai kāds, tā kā, tā kā nomest visu nost un, tā kā, sēdēt un domāt, mums tur apigainākos kreatīvus. Tas ir līdzīgs, jā. Bija, nu, Tomas Hralovs, kas to social media uzspridzināja, tas ir nāda, viņš man teica, the same thing, tā kā, nu, tie marketing pakalpojumi, kā arī Hormozi saka, aģentūrs, the know-how nice, but still at the end of the day, nu, tā pati reklāma, tas pats message, tas jābūt ir tam biznesam, tā kā čotka. Neskaita to tādus uzņēmumus, kur viņi pārdod, vod siltumsūkni. Jā. Vai kaut kādu pakalpojumu, kur vienkārši viņiem vajag guidance on how to do it. Tas ir savādā. Tas ir tas, ko mēs darām. Jo mēs arī, piemēram, viens no mūsu marketinga messageiem Latvijā, tā ir interesants, ir, ja tu apgrozi zem 100 tūkstošiem, tev nevajag pirkt marketinga aģentūru. Tev vajag iemācīties, kā to darīt. Tas ir mūsu message. Jā, jo tu apgrozi zem 100 tūkstošiem, tev nav budžets. Jā, nevajag. Jo es arī apzināju, piemēram, mūsu bizīti arī, mēs ejam apzināt uz tādiem klientiem, kas ir maz vidē uzņēmējs, tikko sākuši vai arī jau dara kaut ko, bet vienkārši grib iemācīties dabūt līdus slaidus. Vasar citu man tev šo bija jautājums, tā kā, nu, varbūt tas arī cita jā, reizē, tagad. Jā, bet kāpēc tāds klients, tā kā, parasti jau visi cenšas iet uz liels klients, lielu budžeti, tā kā vienreiz pārdod, viņš to tur 20 gadus ir klients, tā tālāk, ka tie mazie viņi šodien ir, šodien nav. Jā, jā, man tā ir vispār, mums ir ļoti transactional business. Transactional. Nu, ļoti transactional. Tā ir tas, ko mēs esam ieviesuši, lai mums ir tāds, tā kā, ikmēneša abonamenta modulis, ko mums būvējās klienti, kas jau maksā man, nu, mēnesi no mēneša. A, kāpēc? Īstenībā viens no lielākiem iemesliem bija tāds, ka es strādāju ar tiem lieliem un tiem mazajiem. Un tam lieliem bija, es vienkārši, tas bija tāds personīgs brīdis, ka es tur tiekos,
Un es runāju to menedžeri, kas strādā, un tom biznesam es tur esmu palīdzējuši 300, 500, 600 kā peļņā vai uz apgrozīt. Līdzīgi liels cipars. Un they don't care. Because that's not their money. That's not their money. Un tad mēs strādājam ar kādu, kas tur, nu, piemēram, iedošu piemēru. Mazs uzņēmējs, viņš, piemēram, pārdos siltumsūkņus. Viņam klienti nāk no rekomendācijām, viņam nav paredzams veids, kā jau klients. Mēs viņam ieviešam procesu, palīdzam tad arī pārdot. Viņš džeks pārdod 18 darījumus noslēdz pa 7 līdz 10, kā, nu, 7 līdz 18 kā ar siltumsūkni. Divu mēnešu laikā. Life changing. But life changing. Life changing. Viņš tāds man liekas, cilvēks, man liekas. Nu, tas. Un arī Englišā mēs sapratām, ka, nu, mums ārzemēs, protams, varētu iet uz to B2B enterprise līmeņu sale, bet mēs labāk ejam uz to, kur arī pirmām kārtām mass market, nu, tas ir viens, un otrām kārtām, nu, it's different, it's just different business. It's different. Protams, agal ir problēma. Kāda ir problēma? Tāda, nav pārdodams biznes, man liekas. Vai, grūtāk arī pārdodams. Grūtāk pārdodams. Protams, tas, ka nav tas stability. Un vēl viena liekas ir problēma, ir way more complaints. Ja tu strādā ikdienas cilvēkiem. Tas nav uzņēmējs, kurš saprot, ka ir risks katrā marketinga aktivitātē. Vienmēr ir risks. Es nesaku, ka man pakalpojumā nav risks. Ir, protams. Nu, tas tā kā atšķirība baigā. Nu, tas bija ciems, es domāju, jā, kad, nu, tā kā tāds... Es arī, nu, mums jau īpašums tieši pats, jā, tā kā, jo lētāks īpašums vai jo mazāk komisija, jo, tā kā, cilvēkam lielāks prasības un visvairāk... Grūtāk viņi strādā. Un grūtāk strādā, daudz grūtāk, jā. A jums ir kaut kāds minimums, kāds jūs ņemat objekts vai nav? Nu, mums tagad ir īstenībā tā, pēc būtības mēs esam pārdevuši, laikam, mums tā kā, kompānijas vēsturē, laikam, lētākais īpašums, ko mēs esam pārdevuši, ir 4700 eiro, jā. Jā, tas bija tur ļoti svieklīgs objekts, jā. Bet, principā, mums ir kaut kāda, mēs... un, bet atšķirās arī, kā kura komanda, jo mēs tā kā esam nodefinējuši savu minimumu, un tad ir katrs vadītājs sakal vēl savus tur minimums, kas ir augstāki. A kāds tev vispār ir pašam mērķis? Nu, tā ir tu taisto naudu, tie investīvi, bet kāds tev mērķis? Nu, mēs cits arī šogad bijis tāds baigais soul searchings, jā, un tieši arī tā kā uzņēmē dabrīz ziņā, jo es tā kā domāju, nu, tā kā, nu, čiepēc es paēdzis, tur, nezinu, man viss ir labi, jā, finansiāli un tā tālāk, un tad tu jau sāc domāt kaut kādu jēgu tam darbam, jā, ko tu piešķir, un viena jēga, kas man ļoti uzrunāja, un tas kaut kādā ziņā rezonē ar to, ko tu teici, jā, ar tiem cilvēkiem, kas redz, tā kā, ka, hei, es tur paredzēju maziem uzņēmējiem, izmainīju viņam kaut ko apgrozījumu, un viņš, nezinu, pārliecinātāks un tā tālāk. Tas, ko es atkal ievēroju, tā kā taisotās franšīzes, jā, ir tas, kad, nu, es esmu savā ziņā konvertējis, nu, tā kā cilvēka no, nezinu, tāds darba ņēmēja mentalitātes, vai ka viņš vienkārši izpildi kaut kādus tēskus, un, nu, ka viņš ir darbinieks pa lielam, nokonvertējis to, kad viņš ir uzņēmējs, jā, man ir tagad 7 uzņēmēji Latvijā, kas iepriekš ir bijuši, nezinu, vai strādājuši pie manis, vai kaut kur citur, un, nu, viņa tā loma bijis, principā, ir eksekjūtot kaut kādas lietas, un, un es redzu, kā, nu, man pat, es pat par dažiem konkrētiem kadriem, man pat ir tā, ka mēs parakstām to franšīzes līgumu, un es jau šitā redzu, viņš tagad izmainījās, jā, es jau redzu to, ko viņš par sevi domā, ka viņš iedos pārliecinātāks, viņš pēkšņi sāk ģērbties citādāk, jā, sāk komunicēt citādāk, kā acis skatīties citādāk, jā, nu, tā kā tas atbildības līmenis, ko cilvēks uzņemās, tā, ka tas ir kaut kas viņam pieder, jā, viņš par to ir atbildīgs, viņam par to jārūpējas, jā, pilnīgi citādāk, jā, un tad tā kā, nu, to, ko es vienkārši sapratu, kad, nu, es neesmu tur baigi tehniski cilvēks, vai es neesmu tur kaut kas tur kripto vai OnlyFans, tur managers vai ko tā, jā, nu, man vienkārši patika ļoti labi interviju vietu ar Džeku, jā, man tā kā fascinē vienkārši. Tad es tā domāju, nu, ko es varu izdarīt, jā, es diezgan labi, man liekas, pakalpojumu pieredzi varu uztaisīt, jā, tā kā skaidrs, es tā kā diezgan labi, man liekas, var dabūt to customer experience tam pakalpojumu biznesam. Es varu diezgan labi atlasīt labus, nu, tā kā cilvēkus vai atrast, un man ļoti patīk tā kā pārdot un izplest dismā deip ko, jā, jo es pats tā kā savā būtībā esmu vienkārši pārdevējs, man ļoti patīk vienkārši pārdot kaut ko, jā, tikai tagad man sanāk vienkārši idejas jāpārdo. Un ejot caur tam aver franšizēšanas procesam, jā, es tā kā sapratu to, ka īstenībā visu pakalpojumu biznesu savā ziņā ir vienādi, jā, tā kā tev ir, nezinu, jābūt tur, nu, teiksim, organizācijas schēmai, un katrā lietā ir kaut kādām lietām jābūt, un tas tā izdomāju, ka tas, nu, mans tas tā kā goals vismaz kaut kādam periodam varētu būt tāds, kas veidoja biznesus, kurus es franšizēju, vai arī es atrodu kādas esošas veiksmīgas bizneses, ko es saprotu, un viņus franšizēju, un dod iespēju citiem cilvēkiem kļūt par biznesa īpašniekiem.
Jā, un es tā kā gribu uztaisīt, nu man tā kā galvā vienkārši gribētu uztaisīt, ka es personīgi esmu vismaz 1000 uzņēmējs, nu tā kā izveidojis vai ka viņi ir uzsākuši tā kā, kur pelna naudu. Kas pelna naudu, ne jau tikai vienkārši, jā, es, nu manā tā kā tādā, nezinu, doma tajā, kuras pierakstot savas idejas, jā, tā, kas ir life transforming, tā kā, nu, ka tas ir dzīvi izmainošs, tā kā kaut kāda pieredze, jā, tā, ka viņš tā kā, nu, nezinu, tur 100 reizes vairāk nopelna nekā tagad, vai tur, nu, un tieši finansiāli, jā, jo tā kā tas, kas ir interesanti, ja paskatās vārdu franšīze, jā, viņi tur ir visādi tie atsavinājumi, bet viena no lietām ir tā kā, tu tā kā, un tā kā atbrīvot. To make free tā kā cilvēks, jā. A, jā? Jā, jā, oh, tas bija tā kā okay. Vispār. Man es tā kā, jo zikā, es tā kā vispār nebija to domājis, bet es kaut kad tur lasu to etimoloģiju, jā, sanāk vārdi, jā, un skatos, ka tas nozīmē tā kā pa lielam tā kā atbrīvot cilvēks. Wow. Un es domāju, wow, crazy, tā kā var būt vēl tā kā, nu, tu gan izveidi, kaut kā tur varoņu lomā ieja, jā, ka tu tā kā atbrīvot cilvēks, jā, no viņa tur Nu, es nezinu, tā kā tagad modernas vēlas matriksa, jā, viņš dzīvo savā tajā matriksā, jā, tu viņu atbrīvo, viņš tagad, nezinu, uzņemās atbildību. Manā gadījumā, kas mani kaut kā pamata vērtības ir brīvība un bagātība, jā, un tad, nu, tas ir tas, ko es arī gribu dot ar to biznesu, jā, ka cilvēks pirmkārt kļūst brīvs, jā, viņš var darīt, ko viņš grib, viņam nav tur, nezinu, kāds, kas viņu ietekmē un tā tālāk, jā, un otrs ir, viņš kļūst turīgs, jā, nu, ka viņam vienkārši dzīves kvalitāte būtiski uzlabojās. Nu, tāds gribu uztaisīt 1000 un ideālā gadījumā, pa ko es domāju, es tā kā gribētu, tā kā pēc Lietuva ir kaut kāda tur fintech valsts, jā, tur Igaunija ir tur unicorn, kaut kāda startup valsts, nu, kāpēc Latvija nevarētu būt franšīžu valsts, jā, un ja paskatās ļoti daudz biznesa, kas ir Eiropā un apkārt pasauli, jā, tās ir Amerikas franšīzes, jā, bet man liekas, ka pakalpojumu biznesā, nu, teiksim tā, latvieši īstenībā ļoti labi pakalpojumu sniedzēji. Jā, un mums ir ļoti augsts intelekts, mēs esam gudri, izglītoti, mums visi liela daļa runājam angļu valodā. Bet es domāju, kāpēc, lai mēs neveidotu foršu biznesu, kurus mēs varam eksportēt, nu, kurus mēs varam eksportēt, principā, visur pasaulē. Jā, un tad es vienkārši tāpēc arī eju, es ar Aivaru gribu iet citās valstīs, lai parādītu, ka pirmkārt tu vari franšizēt savu biznesu, otrkārt tu vari iet citā valstī, un mēs to varam atkārtot vēl daudz reizes. Un es tev ļoti novēlu, lai tu dabūji ļoti daudz klientus no ārzemēm. Jā, paldies. Es zinu, tas ir tāds dirsā čakarēns. Tas ir interesanti, jā. Es tāpēc parādīšu, kā cik es esmu izdedzinājis naudu, lai tu izdarīt. Bet pagājuši mēs normāli, šo mēnesi arī ir, un tas strādā. Es to parādīšu. Jā, jā. Tas, kas man vēl likās interesanti, kas varētu arī klausītājiem būt interesanti, kā tu maini, tu tagad uztaisi vēl vienu soli ar to, es nezinu, kā latvis tas ir, bet vehicle of opportunity. Vai jā, jā, jā. To gan jau viss septīs. Reizi no sākuma, tu esi aģents, tad varbūt menedžers esi, tad tev ir sava firma, un tagad tu esi tikai nākšu līmenī, ka tu taisi lielāku modeli, it kā. Nu, kā līdzīgi kā harmozija, ka piesaist uzņēmu zemsevis. Un īstenībā jau viss mūsu tas izaugsmas procesi bijis tikai tāpēc, ka mūsu komandā bija tāda cilvēka, kas visu laiku grib augt. Viņi tā kā nāk un saka tā kā, ok, es jau, te, nezinu, 2 gadus strādāju pie tevis, kas vēl? Jā, un tā kā, ok, tu vari tā kā taisīt savu komandu. Labi, viņš tur 2-3 gadus taisīt savu komandu, viņš tā kā, kas vēl? Es esmu, nu, es esmu tajā saka, savas biznesa. Palielam, tāpēc mēs uztaisījām franšīzi, tāpēc, ka bija viens vadītājs, kas tā kā, nu, viss, nu, ko vēl, jā. Un tāpēc mēs uztaisījām to franšīzi modelu, lai viņš var taisīt savu biznesu, jā. Un nākamais jautājums atkal ir, kas vēl? Jā, ne, kas ir nākošais. Kas ir nākamais, jā. Nu, mūsu gadījumā tas nākamais ir jau tā kā, nu, tāds tā kā master franchisors vai tā kā country managers, jā. Un mums ir tagad, pieņemsim, mūsu franšīzes ņēmēji jau tagad plāno ieiet pie Igaunijā, jā, kur viņi būs kā franšīzes master franchisori, kuri tirgos franšīzes un pašai taisīs savu ofisu pie Igaunijā. Un ir kas vēl citās valstīs, jā, un tad tā kā sanāk tie, kas ir jau tādi core mūsu tie franšīzes ņēmēji, jā, viņiem, nu, sanāk tā, visu laiku tev ir vēl, jā. Un tāda ir tā doma, tā kā, ka tu visu laiku var turpināt augt, jā, jo tas arī kaut kā, nu, man tas vajadzīgs, man liekas, tie, kas ir cilvēki, ir viņiem vajag. Jā, vai viņi ies citur, viņi ies citur strādā. Vai viņi ies citur, vai viņi, vai viņiem sāks zust, nu, tā kā, es jau to daru jau, nu, tā kā, pieņemsim, ir tāds teiciens, jā, tā kā, kad, nu, pat ne teiciens, vienkārši kaut kur lasīja, ka, tā kā, nu, nevajadzētu nodzīvot, tā kā, līdz 80 gadiem, tā, ka tu, nezinu, es 80 gadus, vienu gadu 80 reizes nodzīvojis. Jā, es to atceros, jā. Jā, un tas ir, tā kā, jā, un tad pēc tev ir tā augšana vajadzība. Man likās baigi forši, es skatījos YouTube'ā, tev bija 5 gadu pasākums AVER,
Jā. Man ļoti patīk tas pasākums. Varbūt var pastāstīt, kas tavuprāt ir svarīgākie faktori, lai noturētu pirmām kārtām komandu, otrām kārtām, lai viņi ir enerģiski, motivēti, gatavi strādāt, un lai viņus noturētu. Tad kas tavuprāt ir tie svarīgākās lietas? Tā bāzes lieta, man liekas, ir tā izaugsme, jā, tā kā, nu, mēs visi esam kā, tāpat kā puķe, jā, tā kā, ja viņa aug, tad viņa paliek skaistāka, ziedi krāšņāk un tā tālāk, jā, kamēr viņa aug, jā, kā viņa beidz augst, viņa sāk pūt un smirdēt, un pa lielam cilvēkiem jau tieši tas pats, jā, tāpēc vienkārši, pirmkārt, atlasīt labus cilvēkus, jā, tādus uzreiz jau savā būtībā ir tā kā lojāls, izaugsmi, tendēti, viņi ir kapātāji un tā tālāk, kas grib sniegt labu servisu, jā, un dot viņiem iespēju visu laiku augt, jā. Un man liekas, ļoti būtiska sastāvdaļa tajā tā kā noturēšanā vai saglabāšanā tajā komandē ir tas, ka caur to darbu tu par kaut ko kļūsti, jā, un tas, par ko tu kļūsti, tu gribi to. Jā. Nu, piemēram, nezinu, ja tu iedosim kaut piemēru, piemēram, stāvvietā izdalīja tos čekus, jā, par, nezinu, tur paņem 2 eiro, iedod čeku, jā, un tā tālāk, jā. Par ko tu kļūsti? Labākajā gadījumā tu kļūsti par laipnu cilvēku, kurš pasmaid visiem, un tā kā tas jau ir tā kā, nu, great success, jā. Bet, ja tu, pieņemsim, strādā kaut kādu, nu, profesija, kurai visticamāk ir kaut kādi sekojošie scenāriji, ja, kas var tā kā piepildīties. Ja, nu, mūsu gadījumā, piemēram, ja tu ja paskatās Baltijas kaut kādu fondu, nekas mīšam, piemēram, fondu vadītājs, lielai daļai no viņiem backgrounds ir, vai viņi paši ir bijuši aģenti, ja, vai viņi ir kaut kādā banku sfērā saistīti un tā tālāk. Ja. Un tad sanāk tā, ja tu esi, piemēram, aģents, tev diezgan liels čants ir tas, kad tu sakrās kaut kapitālu un sāksi investēt, jā, ja tu investēsi, tad visticamāk gribēsi tur lielāks un tur interesantāks projekts un tā tālāk, jā, un ir čants, kad kļūs vai attīstītāji, vai pa kaut fondu pārvaldnieku, vai tu apkalpos kaut kādus tur turīgs cilvēks, vai tu uztaisīsi brokeru uzņēmumu, nu, tur ir kaut kādi scenāriji, kas var piepildīties, jā. Un tev vajadzētu būt tā, ka tu komandā pieņem tādus cilvēkus, kuriem galvā end games ir tas, ko tava profesija, tā kā, par ko tava profesija tev izveido. Jā, un tāpēc mēs ļoti būtiski skatāmies, ka cilvēks, kas ne tikai grib, piemēram, grib pārdot, grib pelnīt naudu un tā tālāk, bet ka viņam tieši viņam patīk īpašumi, jā. Viņam patīk arhitektūra, viņam patīk pati pārdošana kā māksla, jā, viņš visu laiku sev slīpē tajā, vai viņš, nezinu, skatās tur video, kā tur citi brokeri, piemēram, tur tirgo un tā tālāk. Nu, ka viņš grib nonākt tur, kur tā profesija viņu var aizvest potenciāli. Un kas vēl jums noteikti bieži ir tie pasākumi tādi? Nu, šitais 5 gadus, mēs vismā nekad neesam nevienu dzimšanas dienā var svinējuši. Pirmā reize. Vienkārši mums nav bijis svarīgi, tā kā, mēs visu laiku tā kā... Man arī, es ne reizi. Mēs vienkārši tā kā strādājam, tā kā, jā, laikam, a kurš tur pavasarī vai kad? Jo mēs tā kā nav arī tāda, nu tāda tā kā, jo CIA ir dibināti visādos datumos, nav tāda official, tāda launching day, kad mēs tā kā, mēs atveram office vai ko tādi, jā. Nu, mums ir viena atskaits punkts, kad es... Tā kā man tur lab tā kā draudzina un man tā kā personīgi asistenta Zana un vēl viens kolēģis Jānis, ja, mēs tā kā satikāmies tur vienā bārā, izdomājām uz lapas tā kā mēs tur reklamēsim Deividu nākamgad apmēram. Un tas bija tā kā, nu, sākums tāds, tā kā, jā, sākums nosacīt, jā, tad mēs no tā apmēram tur plus mīnus atskaitamies. Ok, bet jums notiek kaut ceturkšņi reiz pasākumu vai ikdienā? Mums ir vispār pasākumu kā tāda, mums kad piekdiena. Kad piekdien, jā, maucam uz Essential un es jūku, vai nav jau nekāda Essential. Mums ir apmācība kad piekdien, jā. A, kad piekdien apmācība? Kad piekdien, jā, 10. Mums ir apmācība vai tehniskā vai pārdošana. Cik viņi ilgi iet? Stundu līdz 2. Katru piekdienu tu visiem obligāti ierodas? Viņš tā kā piespiedu kārtā brīvprātīgi. Piespiedu kārtā brīvprātīgi, ok. Piespiedu kārtā brīvprātīgi. Tas, kas mums ir palīdzējis, pirms sākot ar, manuprāt, šogadu, kaut kad es sāku, mums ir katru dienu sapulcs plus trenings katram departamentam. Yeah, yeah. Un tad vēl 15 minūtes mums notiek katru dienu, kopējas komandas sapulces, yeah. Kurā ir šķirādi lietas. Pirmā lieta, ja jauns kolēģis viņš iepazīstina sev, yeah. Viņš pasaka savu vārdu,
vai viņš, ko viņš nodarbojas sportu, kāds ir mīļākais deserts, vai viņš spēlē, vai viņš skatās UFC, un vai viņš spēlē PlayStation 5 NHL. tieši tie jautājumi. Tad ir, mēs izejam cauri vakardienas uzvarām, kas ir vai nu klientu uzvars, mūsu uzvars, jeb kāda sukcesi. Tad ir personal development, mums ir tāds čats, kur visiem mēs motivējam blinēt un nesportot, tad nafīgi pīspro no mūsu komandas. Atvainojas polo. Bet ir nesporta. Es esmu dzirdējis, ir tāda uzņēmuma Zviedrijā, piemēram, kur arī visiem ir obligāti jāsporto. Jā. Un ja tas ir piekdienu ofisā, tā kā tu obligāti piedalies treniņā. Es to vēl domāju, ka ievies, kad we train. Un tad ir marketing atskaita, pārdošanas atskaita, kurā ietver closer atskaita un tie, kas runā tikšanās atskaita. Un tad ir klienta panākuma atskaita. Un tad viss. Katru dienu. Katru dienu. Tas ir 15 minūtes un tad... 9.25 notiek Lauris vai Raivs vai citreiz aiz, man grūti iet ar to. Jā, tas ir, bet tur ir precīzi struktūra. Jā. Tas noliek katru dienu. Tā kā, like, mēs neesam misojuši to, es jau kādu pusgadu, gan nu vispār nereizi. Labs. Tas ir tāds, ko. Jā, tas ir tik enerģijas. A kas vēl ir tavā uzņēmumā, ko tu dari, lai turētu to komandu? Nu, reiz, tu teici piekdienās treninings, okei, okay, ko vēl? Bet tas nav, lai turētu komandu, jā, tas ir vairāk tā kā, nu, visu laiku developments, jā, jo, okay. Tā kā, jo īpašumos ir, nu, tik daudz detaļas, kas ir jāzina, ka to fiziski nav iespējams ne onboardingā iemācīties, ne tā kā pat pirmajos kaut kādus mēnešos, jā, tāpēc mēs vienkārši visu laiku turpinam visu laiku kaut ko jaunu, jo tas apjoms ir anormāls, ko jāiemācās, un tās situācijas, jā, ka mēs vienkārši visu laiku tā kā uzturam to. Un to tu vadi? Pēdējās divas nedēļas īsimā es vadu, bet es nebiju vadījis jau diezgan ilgu laiku. Pārstāvā mums ir kaut kādi ārējie cilvēki vai team līderi. Vai, nu, mēs mēģinām ārējos ņemt diezgan daudz, lai visu laiku interesanti. Jā, jo es būšu katru nedēļu, lai cik es labu prezentāciju vai ko es uztaisīju, cilvēki ļoti pierod pie manis, viņi grib kaut ko jaunu. Jā, un tad mēs visu laiku miksējam jauns, tad atkal un tu ņem citus eksperts, jā? No citām arī kompānijām, ne tikai savu? No citām kompānijām mēs ņemam, nu, pieņemsim uzgadījumā, tā kā mēs ņemam, nezinu, tur tāmētājs, būvnieks, arhitekts, tur zemgrāmatas, jurists, jā, un tādā veidā mums arī kaut kāds networkings, jā, tā kā ļoti daudz cilvēki tā kā uzzina par mums, ka mēs par eksistējam, kādu mums pakalpojumus, viņš iepazīstās mūsu aģentiem, viņš saprot to, ka mēs laik mācāmies, mēs tā kā, nu, viņš uzzina par mums, jā, un arī tā kā izveido connection, plus mēs ar viņu, jā, tā kā, un tad tur tāds win-win, tā kā, ka tu visu mūsu aģenti sejā redzēši, pasveicinājušies, un ja tu zvani, tu jau tā kā, nu. A kāpēc piekdienā? Tāpēc, ka piekdienas parasti ir tādas, tā kā, bišķiņ laid back vairāk tās dienas, un tad vienkārši, lai viņa būtu, nu, tāda produktīvāka, jā, jo ja tur, vienkārši, lai produktīvāk piekdiena būtu, lai, ja tā, jo, teiksim tā, lielākajā daļā mums tās piekdienas ir tāda pusdiena, jā, un tad vismaz tu kaut kā pagarina to noderīgumu, jā, viņam tā apmācība ir, un tad viņa un pusdiena vēl. Interesanti, šito es vismā nebija, nu, es neesmu darījis, es šito paņemšu, arī gribētu būt paaicināt citus eksperts, nu, visādām random tēmām. Jā, tu satais bildes, tev visu laiku ir kaut kāds kontents, tu visu laiku kaut kā jaunu dabonu, jā. Kas tev ir bijis vis tā kā smagākais posms tavā tāja uzņēmuma tā kā ceļojumā? Es teiktu tā, ka es vienkārši negribu saukt tā kā, jo tur viegli būs tā kā savilkt paralēls, kas ir cilvēki, bet tā kā vienu no vadītājiem iepriekšējiem, jā, tā kā kamēr viņi nodarbojas uzņēmu vadību, tad, teiksim tā, izpildīja kaut kādas tādas, teiksim tā, prikols, jā, kas īsti neatbildā, nu, kaut kādam, nezinu, manai morāli stājai, vai kas man liekas tā kā pareizi, vai kā vajadzētu attiekties par komandu un klientiem, vai tā tālāk, un kas ir interesanti, es kā personība, tā kā, tajā brīdī nebija pietiekami spēcīgs, lai, nu, novilkt tādas kārtīgas robežas, kā, piemēram, ko var, ko nevar. Es, teiksim, tā devu tās indikācijas, kas man neapmierina, un arī, nu, tā kā devu tās robežas, bet es nebiju gatavs eksekjūtot, piemēram, atlaišanu. Jā, tāpēc, kad cilvēks ļoti daudz, nu, kaut kādas, tā kā, tēsks noņem no manas tur šķīvi, jā. Un tas diezgan sarežģīts posms bija, tāpēc, kad apstājās uzņēma izaugsmi kaut kādu, nu, viņa daudz lēnāk notika, nekā viņa tā kā varētu notikt. It kā es tā kā algoju un maksāju cilvēkam par uzņēmu tā kā vadīšanu, bet viņa faktiski es tāpat turpina vadīt, jā, un līdz ar to tā kā, nu, tā kā divi cilvēki vien krēsli sēž apmēram, jā, un, nu, jā, un līdz ar to arī tā komandas tā kā vide veidojās tāda, kad cilvēki tur neizsaka savu viedoklī vai kaut kādas, vai nav priecīgi redzēt vadītāju, ka ienāk, piemēram, un,
Nu, visādas lietas, jā, un nu, man tas likās tā kā, man personīgi tā kā tāds laikam grūtākais posms, kas man arī visvairāk mācības iedos un iedos daudz pārliecības to, ka tā kā, nu, ļoti jātic tai savai sirdsapziņai vai balsī, kas tev tā kā saka, nu, kaut kas tev tā kā, nezinu, nav īsti kārtībā, jā, un to vajag uzreiz execute to, tā kā kaut kādu to, nezinu, šaubu vai kas tev neapmierina, vienkārši uzreiz, jā, tā kā negaidīt nevienu tur pa dienu. Jo parasti nepaliks labāk. Man arī tas ļoti pavilūk savarvēlis. Nu, savilūk pavarvēlis. Jā. Ka nepaliks labāk. Nu, jāsi labāk, ir just cut it. Cut it uzreiz, jā, uzreiz. Nu, tas ir, nu, tā kā, tas, ko man personīgi vajadzēja, lai iedot sev apstiprinājumu to, ka, nu, mani lēmumi ir okei. Es viņus tā kā pieņemu, tur, nezinu, ņemot vērā kopumu, es pieņemu kaut kādu, nezinu, tur godīgi, tur atklāti, nu, vai kā man liekas, tā kā, teiksim tā, es uzskatu tā kā par ētisku cilvēku, kurš tā kā, nu, tā kā viss dara korekti, jā, nu, visu, jā, bet, nu, tā kā, in general, tā kā, pieņem lēmus, kas ir labi komandai vai rīkojas labi komandai tā tālāk, jā, un ja tu, vai attieksmi labi komandai tā tālāk, jā, un tu redzi, ka ir kaut kādas lietas, kas tā kā, kuras tev visu laiku paskaidro, ka tā kā tas notika tāpēc, ka tā, jā, vai tas tur šī tā notika, nu, tā kā kaut ko tur piepušķo, kaut ko tur sagroz bišķiņ, vienkārši uzreiz, jā, katit. Kas ir bijis krutākā lieta, ko tu esi iemācījies šogad vai pagājušajā gadā uzņēmējdarbībā? Krūtākā lieta šogad vai pagājušajā gadā uzņēmējā darbībā. Pagājušajā gadā, man liekas, jā, šeit būs interesanti. Man ir viens projekts, tā kā IT projekts, jā, ko es esmu, nu, jau kaut kāds trešais vai ceturtais gads, kur viņš vēl nevar nodoties, jā, kur pakalpojums sniedzēs, tā kā vienkārši nevar eksekjūtot, viņu visu laiku kļūdas problēmas un tā tālāk. Un tas, ko es esmu iemācījies, ir daudz labāk vadīt IT projektus. Ja? Tas varētu būt viena lieta, jo vispārēji man IT projekti bijuši daudz reiz veiksmīgāki. Un man liekas, tā kā pēdējais, ko es tagad burtiski esmu tā kā iemācies un arī mēs tagad to eksekjūtojam, mums jau redz, kāds rezultāts ir tieši tie Alex Formozi, ja, tie 100 million leads, tā stratēģija, ja, es noskatījos gan to semināru, gan viņam tur vēl visādi materiāli un tā tālāk, un tad mēs vienkārši sākām to eksekjūtot, un man liekas, tas ir tā kā kaut kas, tā kā, teiksim, tā, nu, mūsu biznesā tieši starpniecībā, ja, ir principā divas lietas, ja. Lead flows un broker flows. Jā. Tās divas, nu, tā kā, ar ko tu visu laiku spēlējies, kas tev veido apgrozījumu un tā tālāk. Jā. Un ja tu sakārt to lead flow un to aģentu flow, kurš nav atkarīgs ne no manis, ne no, teiksim, kāda tur komandas, vai, bet no sistēmas, jā, ko tu izveidos, jā, vai kaut kāda partneru sistēmas vai kopums un tā tālāk. Jā. Tu vienkārši tos biznesi ir vērtīgāks, stabilāks, ātrāk aug un tā tālāk. Plus vēl viena lieta, ko es sapratu, ka svarīgi ir, nu, vismaz manā gadījumā, kas man patīk, ir, kad esmu jau šo pēdējo gadu laikā nodalījis tā kā savu personīgo vārdu uzvārdu no savas kompānijas. Jā, kad ir cilvēks jau domā tā kā, o, Avers, tas tur, vai tas ir tur Ritvaram, vai tas ir Austrijā, vai tas ir tam, vai, nu, tā kā, kad nav tā, kad, pieņemsim, es varētu teorētiski vispār nebūt, jā, un tā kā Avers turpinās un, gan kā kompānija, gan kā brands, gan viņš turpina augt, gan tā tālāk, ja. Un ir forši dabūt to sajūtu, kad okay, tu esi izveidojis kaut kādu assetu, kas nav atkarīgs no tevis. Nu, tas ir, man liekas, forši, jā. Jā, tas ir kaut kas tāds, ko es arī gribu darīt. Es plānoju nosauku mainīt pilnībā. Jā. Nu jā, tev enjēts. Jā. Well, mēdī man ir problemātisks. I don't do agency. Jā. Nu, tā kā tas arī vēl problēma. Jā. Ok, cool. Klau. Tātad, kas tev ir mīļākais sports? Tikai es daudz sports darīju, un tad katrs, kurā komunā es esmu. Vai aktuālākais tagad? Jā, aktuālākais tagad. Nu, tagad es diezgan aizrāvies, ka kickboks esmu. Nu, kickboks. Kur ir tējies, kur tur? Es esmu Tame Gyms, jā, tur Mūksals ielā. Tā kā Tame Z, tas amerikāņu izklausās. Tas nav tās. Es nezinu. Ok, kā tev ir ar restorānu Rīgā? Kurš tev ir mīļākais restorāns? Kur tev būtu tāds? Jā, ien tajiem tur. Nu, zikā, es dzīvo Jūrmalā, tagad man īstenībā ļoti patīk restorāns Laivas. Jā, viņš man pie mājām ir, tur vienmēr superīga atmosfēra, tie cilvēki ēdienas vienmēr ir kvalitīvs. Jā, man patīk Laivas.
Un man patīk īstenībā Stage 22, jo tur ir forši teraskaties uz to visu un arī tas ir operatīvi, ne? Jā, jā, jā. Okay. Kurš mīļākais deserts? Te ir ļoti svarīgi, mēs ar Vladu gaidam atbildi, jā. Jo tur ir viena atbilde, ka tu esi mūsējies, un tad cits atbildes, tā, tu tā pati esi mūsējies. Es zinu, ka tev ir cits deserts, tā kā pats stabili, tā kā. Jo, man liekas, tev bija, man liekas, tiramisu. Jā, jā, jā. Kas tev ir mīļākais? Nu, man nereāli garšo medzkūks. Medzkūks? Jā, jā, wow. Medzkūks. Un man ļoti garšo tajās laivās, ja īsimā, mums vienākais deserts arī ir, jā, tur ir tāds tā kā rupmais krēma, kaut kāds tur ievērījums, tur kārtojums ar šokolādu, viņš kaut kāds tāds, nu, viņš tāds ļoti amazing, viņa vēl tur kausē, viņš kaut ko tur. Salti vai cigāri? Jāizvēlās. Nē, cigāri, cigāri. Let's go. Jā. Tā, rekur, man no tevi, man tevi dāviniņa. Rekur tāda, te ir cigāru pačka. Būs šotiņi. Pēc, jā, šotiņi. Cigāri. Tātad, liels tev paldies par tavu laiku šodien. Man liekas, lieliska saruna. Daudz ko pats iemācījos. Es ceru, ka skatītājiem arī bija ļoti vērtīgi un interesanti. Liels tev paldies un stay sharp.